Re! Viss ēters ir te! Lai palīdzības sniedzēji Ukraiņiem un kara bēgļi, kam tā vajadzīga satiktos, Latvijā radīta interneta vietne propozīcija LV jeb piedāvājuma LV. Ik viens uzņēmējs vai pakalpojums sniedzējs aicināts pievienoties šai platformai. Platformas ideja tika apspriesta Twitterī un dzima hakatonā Ukraiņas atbalstam. Interneta vietnē, kas pieejama arī Ukraiņu valodā, redzamas ārstu privāta prakses, kur bez maksas ārstē kara bēgļus. Durvis var muzeji, teātri, zoodārzi, piesakās restorāni, kas par velti un atrodamas vietas, kur saņemt gan drēbes un pārtiku, gan arī emocionālo atbalstu. Sarunājoties Twitterī, radās šī doma, ka ir jau šie daudzie piedāvājumi, bet nav pārliecības, ka viņi ir tiek novesti līdz Ukraiņu cilvēkiem. Un tad mēs nonācām pie idejas, ka varētu tos apkopot, un tad tieši tajā nedēļas nogalē bija arī hackathons, Hack for Ukraine, un tā mēs visas, kas vispār dzīvē, es neesmu lielāko daļu no viņām satikusi, mēs ieslīdējām šajā hackathonā, tad pieslēdzās klāt IT cilvēks, pieslēdzās klāt juristi, kuri visu datu drošības sadaļu mums palīdzēja izveidot, pieslēdzās klāt kalbes, kas palīdzēja izveidot padomus par to, kā kontaktēties, kā komunicēt ar cilvēkiem, kas nāk no tāda briesmīgas krīzes reģiona. Katrs ieraksts ir pārbaudīts, pirms tā publicēšanas vietnes veidotājs sazinās ar uzņēmējumu un pārliecinās, vai ziņas ir patiesas. Un jebkurš labdaris, kurš vēlas pievienoties un piedāvāt savu pakalpojumu, aicināts to darīt. Lapā ir īpaša vieta, piesaki savu atbalstu, arī palīdzības sniedzējiem.